lamas draudi apvainojumi gan virtuālajā telpā, gan uz ielas vai darba vietā. Ar šādām agresijas izpausmēm pēdējā gada laikā visai bieži nākas sastapties mediķiem, policistiem, skolotājiem, žurnālistiem, arī politiķiem. Skaļākais no šādiem gadījumiem ir aktīviste Jāņa Sondra Rupjībām pilnā sarunā ar Saeimas deputātu Juri Pūci, par ko ir sākts krimināla process par huligānismu. Taču ir vairāki gadījumi, kad kriminālietis par līdzīga rakstura saziņu arī atkārtotu, policija vai nu atsakās uzsākt, vai arī pēc kāda laika krimināla procesus izbeidz. Es lūkšu, lai jums piemēro augstāko sodamēru, vai nu pakāršanu vai nošaušanu tiešajā LTV ēterā. Krimināla likumā ir vairāki panti, kas paredz atbildību par agresīvu rīcību. Piemēram, par draudiem izdarīt slepkavību vai smagus miesas bojājumus, par vajāšanu, par huligānismu. Taču ne par katru verbālo uzbrukumu vai izaicinošu uzmācību tiek sāktas vai līdz tiesai nonāk krimināllietas, de facto atzīst valsts policijas pārstāvis Ancis Pumpurs. Ir tāda lieta, ka izbeidzot kriminālu procesu ir jāvērtē tas, vai persona nav saucama pie atbildības administratīvā kārtā. Un šeit mēs sastopamies, secinām to, ka pretī šie virknē krimināla procesi un krimināla likuma pantiem stāv praktiski tikai viens vienīgs sīkais huligānisms, zem kura tad ir jāmēģina aprakstīt katrs tas nodarījums, lai viņš atbilstu kvalificētos tam sīkam huligānismam. Tas nav vienkārši. Administratīvo sodu likumā sīkais huligānisms definēts kā sabiedriskās kārtības traucēšana, pārkāpjot vispār pieņemtās uzvedības normas un traucējot personu mieru, iestāžu, komersantu vai citu institūciju darbu, vai apdraudot savu vai citu personu drošību. Šis ir saka valsts policija. Da sauciet manis pēc, ka tā ir paši sevi pasauciet. Zvani, dažumies, ka tā ir valsts policija. Jā, jā. Kariņ, kā jūs varat uzspiest bērniem eksperimentālu vakcināciju vakcinēt? Pēc Saeimas krimināltiesību politikas apakškomisijā notikušās diskusijas par grūtībām efektīvi sodīt agresorus, atsvarītājs Andrejs Judiņš apņēmies iesniegt likuma grozījumus. Tie par agresīvām izpausmēm, kuras nav klasisks huligānisms, paredzēt arī administratīvo atbildību. Tādējādi atvieglojot policijas darbu, savu ideju skaidro deputāts. Iekļaut likuma jaunu normu, kas tieši skaidri pateiktu par agresiju pret cilvēku, tāds un tāds sots. Nu, varbūt norma būs plašāka, es tagad domāju, kā labāk to formulēt, bet vispār doma ir iesniegt tādu ierosinājumu un virzīt likuma projektu. Bet vēlreiz uzsvaru, tas nav tā, ka būs pilnīgi jauna kaut kas, kas jo pat labā nav regulējumi. Ir regulējums. Vienkārši, ja praktiķi grib redzēt skaidrus vārdus, es domāju, ka mēs varam arī skaidru valodā ierakstīt, ka par agresiju pret cilvēkam ir paredzēts administratīvais sots. Bet gadījumos, kad ir draudi kādam atņemt dzīvību un nodarīt miesas bojājumu, mums ir krimināla likuma 132. Pants. Un vienkārši šis pants ir jāpiemēro. Man ir dāvanas priekš Artus, jūs varētu viņam nodot? Man vienkārši ir dibenā bāžamās bumbiņas, nu, lai viņš tuvāk ir tautai, lai viņš... Judiņš uzsver, ka gadījumos, kad ar agresīvu nodarītais ļaunums ir liels, joprojām būtu piemērojama krimināla atbildība. Bet administratīvais sots būtu adekvāta valsts reakcija pret agresīvu rīcību, kurā netiek draudēts ar nāvi vai piekaušanu. Arī ģenerālprokurors Juris Stukāns piekrīt, ka ar huligānismu pantiem šobrīd vērsties pret visiem agresijas gadījumiem nevar. Jo augstākā tiesa vairākos spriedumos ir skaidrojusi, kā huligānisms var izpausties. Huligānisma pārkāpumam tomēr ir ielikta būtība, ka tas aizskar vairākas personas, ka minimum arī sabiedrību, kā tādu subjektu, nevis divu cilvēku savstarpēja, teiksim, nu, nezinu, apvainošanos kaut kur, kas, kur tas neaizskar citu personu intereses. Tas ir būtiski ļoti šodienai, diemžēl. Tāpēc to vajag vienkāršot. Tāpēc likumā būtu pietiekami skaidri jānosaka tas, ko darīt nedrīkst, skaidro ģenerālprokurors. Jo mums nav patīkami, ja jums pēkšņi nu, tuvu pieejot uzbāžas cilvēkam vēl jau vairāk apsaukais. Nu, ja mēs redzam, ka diemžēl sabiedrība aizgāja šajā virzienā, mums ir jāieraksta likuma, ka tas ir slikti, to darīt nevar, punkts. Un par to piemērojam administratīvu atbildību, jo administratīva atbildība neprasa augstu līmeni bīstamības, tāpēc viennozīmīgi jebkuram cilvēkam saprotama veida ir jāuzraksta, kas šodien sabiedrībai nav pieņemams. Un par šādu uzvedību paredzēt atbildību. Punkts.
Un tad nebūs strīda. Neklausās! Vienīgais, iespēja sūdīt administratīvi varētu arī mazināt ar agresīvu saistītu kriminālu procesu skaitu, uzskata policijā. Te bija pilns? Jā, nu redzam, ka arī mūsu darba šeit notiek. Šī nesodāmības sajūta stingri mazināsies, es par to esmu pārliecināts, jo tomēr lielākai sabiedrības daļai arī no pārkāpējiem šis audzinošā rakstura ja, līdzeklis, nu, tā soda nauda, ja, tomēr viņi ved pie prāta un attur no citu pārkāpumu izdarīšanas un saulēcīgi attur. Un tad mums varbūt mēs nonākam pie tās situācijas, ka piemērojot vienu vai divas reizes pret viņu bargu administratīvu sodu, atturēs viņu no krimināla likuma pārkāpšanas un daudz smagākām sekām. Jums ar mani ir jārunā. Jāpiebilst, ka administratīvo sodu likumā jau ir paredzēta atbildība par amatpersonas likumīgo prasību nepildīšanu vai amatpersonas darbības traucēšanu. Līdz ar to jau tagad likums teorētiski ļautu vērsties piemēram pret Sonderu par dienesta pienākumus pildošo policistu apsaukāšanu. Visticamāk, līdzīgos gadījumos tas parasti nav noticis, jo aktīvistu bravūra policijas darbiniekiem liek apjukt. Tāpēc svarīga būtu nevien jaunu pārkāpumu ierakstīšana likumos, bet arī policijas spēja par tiem sodīt.